Ir smuki. Tāds grāmeņa sims liekam. Nu jā, smuks. Tāds ar vēderu labu. Smukausis. Tu esi paēdis un vēl gribas, ko tev? Nu, peldi. Nu, bet kad zivs ķerās, tad vienalga līst tas lietas vai nelīst. Vakar aizgāja man uz mikro džigu līdi, ka kaut kur ap 2,5, varbūt 3 kg. Es jau gandrīz paglaudīju viņu un viņi vienkārši nogrieza man fluorokarbonu un visu un aizgāja. Gaidām, lai vienkārši nokrīt uz pašu dibenu, azara dibenu. Un ir. O, no. Šitas jau tāds smukāks. Šāds. Ar 1 gramu. Svaidu un kaifoju, kā saka. Lietus līst un tas netraucē. Tas ir pats foršākais. Tāds miers. Ir. Tomēr strādā arī šis. Cerams, ka tas bija redzams, kā viņi... Ojojoj, smukulīti. Maziņš, bet ņīpras, kā vienmēr. Jauna lokācija. Un... Jauna vieta. Jaunas zivs. Ir. Ar 1. Iemetienu. Pie tām smuka. Nākla. O, līdeciņa! Ir. Gaidīju. Nu, 25 cm. Pirmā reize līdeku noķeru tādā lietu. Un laikam tādā mazā es esmu noķeris, bet... Bieži tas nav. Pauzēs starp lietumu. Jā. Ir. Arī līdek. Vēl viena līdeka. Izskatās, ka izdzīvojas. Pirmais zvērs. Piec līdus. Jūs mēr. Jūs rotiņi.
Jā. Nu, pagaidām, jā. Kā kamera izslēgta, tā uzreiz mums ir virsū vasarīts. Un arī krāsa strādā, lūdzu. Nu, zvērs. Bet kā zvērs? Nu, dodamies ķert. Nu, forši. Kaut ko šodien vēl no esi noķēris? Vairs astīšu, tad aizgāju. Tu neēdzi? Es nē. Vecāki ēd. Ā, saķer vecākiem uz zupai būs, ne? Un no rīta saki divas līdekas, ja? Jā, divi. Vienu kaut kur skīlā un vienu zemdrus. Super. Kas to pa spinningu ir? Salmēlu džīgi 20. Džīgi 20. Tests kāds ņem 20 gram, ja? Līdz 20, no 50 20. Ah. Spicītos aplauzu. Aplauz spicīt, ja? Jā. Nu, nekas. Tas arī šiem patīk, jo te daudz mailītes ir, viņi te uzpasē viņas. Nu? Nu? Nu! Mums dabar ir trīs kārtā. Jā, trīs reizes un neko. Bet kā? Labāk. Tik tā. Divreiz tā kā ievilkt to kā, tad tā uzkrīt. Un normāls asins arī. Tur ir stūrīši. Baigi ilgi viņš tur. Ņēma, ņēma. Nu jā, es asaru vispār līdz gramam. Grams, pusotras, divi. Trīs. Nu, dziļums, protams. Šitādā dziļumā vairāk. Tagad ir pusotras, liekam. Nē, viens, šitas ir viens, liekam. Pagaidu. Jā, šitas ir viens grams. Jā, labs. Ā, man šis tā darīja, nekad es šito neesi ķēris īpaši. Kas tā pa gumi ir? Nezinu, kaut kāda tur bija. Veikalā viņas tā pa vienam pārdod uz Ā. savu. Ā, super. O, šitas jau tāds labs. O, ja arī gumītā ir nepajokam. Pariem gramiem simts varētu būt. Nu jā, tāds tuvu pie simts. Es nezinu, svari man ir līdz, bet nu tāda jau nav jēgas vērta. Bišku lielāks tad jau nosvērs. Jā.
Cīnās jau smuki. Oi, kāds smuks ūdens. Līdz kā es, nu, man, protams, kāds man līdz 7 gramiem tests ir. Es jūtu, tāpēc es nedodu viņiem baigi ierīt arī, lai kaut vai viņi tā vai tā to var izdarīt. Nu, vot, smukulīts. Pasauc savu mammu, labāk vecmammu. Tas būtu foršāk. Smukulīts. Man viņa tā īpaši baigi nepatika, tāpēc es viņu neķēru. Man likās, ka viņš tāds tāda tīzla viņa, nu. Tāda tā, bet tev tā gumija labāk, ko copi ir uzreiz. Jā. Jā, nē, nē, maziņš. Nu tāds, varbūt kā iepriekšējais. Bet kā iet, pasies, kā iet, kā cīnās zvērs. Jā. Grimstoši ar kāju? Jā. No smukuli. Ir. Nu, ar tiem zaļganiem punktiņiem, bet cik smuka viņš ūdeni izskatās. Ah, smukulīts. Nu, davai, tev ir iespēja. Ois. Nu, tā šodien. Tāda asaru diena. Kamēr saulīte vajag ķert asari un uz vakara pusīt aiziet uz līdeku. Dai, vpīrēd, tikai dai, вот так, потому что щука, щука гуляет по окружности. Щука гуляет по окружности. О. Slides. Nu ko, nomainījām vietu un viss? Sākās. Tāds. Standards. Bišku varbūt lielāks. No gaisa bišku pil. Un te saka, ka ir līdekas. Nu, mēģinām. Thank you.
Nu kaut kā tā. 52. Nu jā, šodien foršam sanāca no rīta paķert asarīšus un aizbraucām paēst. Paēdu, atbrauc atpakaļ, kā bija ieplānots uz līduku. Atnāca pamētāji un viens mērs ir. Protams, tas nav tas, ko es domāju, jo man te ir ar vienu citu līdeciņu. Kā saka, pārmīt dažus vārdus, kur aizgāja mani.